Sveicināti, es esmu Vilis Krištopans. Par savu biznesu pieredzi, ko es varu teikt? Esmu bijis bankas līdzīpašnieks Vācijas Latvijas banka. Esmu bijis tirzniecības firmas Interbaltija līdzīpašnieks. Tie biznesi visi ir pārdoti. Tagad vienīgais, kas ir palicis, tas ir ģimenes nekustamā īpašuma holdings. Nekustamais īpašums vienmēr prasa lielu naudu. Jebkurš vismazākais īpašums jau tagad maksā pusmiljonu vai miljonu. Līdz ar to visu laiku jāstās, kur dabūt finansējumu. Es domāju, ka pūļu finansējumu konceptam ir milzīga nākotne. To taču var tik vienkārši izskaidrot. Ir cilvēki, kam ir nauda, un ir cilvēki, kam vajag naudu. Un pa vidu ir, kā es vienmēr smējos, lielais saules akmens, kurš ir jāuztur abām pusēm. Pirmais iespējas ir ļoti labs vairāk iemeslu dēļ. Pirmkārt, tāpēc, ka ir ļoti liels ātrums, ļoti vienkārši izpratne par lietām. Un trešais ir tādi pakalpojumi, kurus nemaz bankas pašlaik nesniedz dažādu iemeslu dēļ. Piemēram, tā saucamais bridge loan. Kad jums vajag paņemt uz kaut kādu brīdi naudu, labi, viņi ir drusku dārgāk, bet jūs viņu daboniet 10 dienu laikā. Ja jums ir īpašums, ja jums ir vērtējums, ja jums ir izpratne par biznesu. Jūs gribiet nopirkt objektu, ja jūs gribiet kaut ko pārdot, kamēr jūs pārdodiet, jūs paņemiet naudu, jums ir apgrozāmie līdzekļi. Tādu pakalpojumu praktiski šobrīd. Neviens cits kā tieši šīs pūļu finansējuma platformas bankas nepiedāvā. Pirmais projektiņš ļoti vienkāršs. Ir divi zemes gabali, kurus starp citu mēs esam ielikuši tirgu. Bet tā kā mūsu pamata biznesam joprojām vajag kapitāli, lai mēs apgrozamies līdzekļus, lai mēs vēl investētu, lai uzlabotu tos īpašumus, kuri ir mūsu ģimenes holdingā. Protams, ka vajadzīgs kaut kāda nauda. Kamēr mēs pārdosim šos īpašumus, mēs vienkārši savācam kapitālu un rīkojamies ar viņu. Un paies kaut kādu no 3 līdz 18 mēnešiem, tajā gapā mums ir jāiekļaujas. Mēs vai nu būsim pārdevuši, vai atdosim no pamata biznesa kredītu un iesim tālāk. Pie tam mums jau ir padomā vairāk citi nelieli projekti. Kāpēc viņi reizēm nenotiek? Tāpēc, kad jūs ieraugiet tirgu labu projektu, labu īpašumu, lētu, jūs redziet, tur ir iekšā. Bet jums, kamēr jūs aiziesiet uz banku, kamēr jūs sāksiet stāstīt, kamēr jūs to visu nokārtosiet, tas objekts jau būs prom. Un tāpēc ir ļoti vienkārši, ja tu var atrast šādu ātru finansējumu, ātri, kā saka, nopērts, un tad ej uz banku un ilgās sarunās dabu un ilgtermiņu lētu finansējumu. Tā ir ļoti laba finansu svira. Kad jūs variet zem neapgrūtināt īpašumu, paņemt īstermiņa, varbūt, kā es saku, bridge loan, ar viņu rīkoties, kaut ko atkal pārdot, atdot, ņem nākošo, tas ir tas, kas vajadzīgs nekustamā īpašumā. Nekustamā īpašumā bez naudas nekas nevar notikt.